Turpinot Madonas novadpētniecības un mākslas muzeja 70. Jubilejā veltītos tematiskos pasākumus, aizvedītajā nedēļas nogalē muzeja ļaudis pieminēja vienu no savējiem – muzeja darbinieku, fotogrāfu Eduardu Kļaviņu. Izstādes atklāšanas brīdī muzejā bija pulcējušies fotogrāfa līdzgaitnieki, draugi, ģimenes locekļi, lai novērtētu ne tikai Eduarda Kļaviņa personības metus, bet arī devumu Madonas vēsturiskā arhīva tapšanā. Viens no nozīmīgākajiem ir muzeja fotogrāfs, jo viņš attainoja tā laika lieciniekus, cilvēkus, mājas, to, kā attīstījās novads, kā attīstījās pilsēta. 70. Gados, kas bija aktīvākais Eduarda Kļaviņa fotografēšanas periods, fotogrāfa darba specifika un apstākļi ievērojami atšķīrās no mūsdienām. Tajā laikā fotogrāfam nebija viegls darbs. To, ko šobrīd paveic tehnoloģijas, tas viņam bija jāpaveic ar rokām, nesot ūdenis no akas, skalojot neskaitāmas reizes šīs fotogrāfijas, žāvējot un ļoti, ļoti nepiemērotos apstākļos. Bet Eidis, kā mēs viņu saucam, jeb Eduards Kļaviņš, ir muzejam un novadam atstājis ļoti daudz vēsturisku fotogrāfiju. Eduards Kļaviņš piederēja tās paudzes latviešu puišiem, kam neizbēgams bija dienests leģionā. Karam beidzoties, viņš kopā ar pārējiem dienesta biedriem devās patvēruma meklējumos uz Zviedriju, taču tika izdots Padomju Savienībai. Pārdzīvotais atstāja neizdzēšamas pēdas viņa personībā. Šķiet savu dvēseles patvērumu Eduards Kļaviņš atrada savā sirdsdarbā muzejā un fotogrāfijā, sasaistē ar vietējiem kultūras ļaudīm. Mums atkal bija tā interesanti, kad viņš tās bildes ir izteisījis un tas process, ja, kad jau tās bildes glancējas un nāk laukā, un tad mēs te visi bijām apkārt, un mās arī, tas tur bija tā, un tas izskatījās tā, un tas notikums tā bija. Jūs dzīvojāt līdzi? Jā, Lazdonas mājā ļoti dzīvojām, mēs citādi nevarējām, jo viss viņa dzīve bija darbs. Jauna objektu būvniecība, kultūras pasākumi, izlaidumi, jubilejas, neskaitāmas Eduarda Kļaviņa fotogrāfijas no ieguvušas Madonas puses vēsturiskas liecības statusu, un neliela daļa no tām pašlaik no arhīva telpām apskatām izstādes stendos. Jauniešiem, kā izziņas materiāls, vecākiem un vecvecākiem, kā atmiņas un apliecinājums aizgājušo gadu procesiem un notikumiem.